Čau visiem! Jauns video, foršs video, gaidīts video. Jā, šis būs diezgan, manuprāt, gaidīts video. Nu, vismaz zem mana konkursa video komentāros bija, nu, vismaz 10 cilvēki, kas bija rakstījuši, ka viņi grib šāda veida video. Centos, neheitojiet, varbūt jau prātā nāk kādas idejas, kas tas varētu būt, ja? Jā, tās, šī te ir mana rīta rutīna skolas laikā. Gaidīts un pieprasīts video. Es ļoti ceru, ka jums viņš patiks. Un lūdzu, neheitojiet par to manu kosmētiku. Kosmētiku, kā es viņu krāsoju. Es tiešām nemāku īsti labi krāsoties. Un jā, un nedomājiet, ka es tik ļoti daudz krāsojos rītdienā, kā būs šajā video, tā kā. Negāršajā. Un es domāju, mēs varam sākt. Es nezinu, kā jums, bet mana rīta rutīna parasti sākas ar... Un tad, nu, laikam ir jāceļās, bet, nu, tomēr... Es to nevaru izdarīt. Es domāju, mēs visi zinām, cik grūti ir piecelties, bet... Tad, nu, es to daru, un jā, pirmais, ko es daru, ir paņem telefonu un iečekoju Instagram, kā arī SMS un WhatsAppu. Get myself together, come whatever, just like yesterday and every other day. Pēc tam es dodos uz vansistabu, un tur es nemazgāju savu seju ar vēsu atspirtinošu ūdeni. Tā ir tiešām kā mana rīta rutīna, jo es to daru vienmēr. Pēc tam es sataisu matus, izķemēju sataisu matus. Pēc tam es ieslēdzu televizoru un apskatos Simpsonus. Tad, kad es esmu pabeigus ēst, jā, tad es laikam ēju krāsoties. Es lietoju šo te losionu tonālā krēma vietā, jo man nepatīk lietot tonālā krēma, kas sabojā ādu un tā. Bet vispār ikdienā es tā minimāli krāsojos. Dažreiz lietoju arī pūderi, un jā, šis ir kaut kāds galīgi random pūders. Un jā, es viņu lietoju, lai savu seju sādu padarītu tādu kā vienlērīgā. Un ja es vispār lietoju atsvainas, tad noteikti es lietoju šīs te esences atsvainas, kas ir tādā kā ats krāsas toni. Tas nedaudz izceļ acis un padarā tādu maigāku toļu acu lakstiem. Es lietoju šo Eksta super lošu skropstu tušu, uzklājot viņu uz savu skropstām. Un lūpām es lietoju higieniskās lūpkrās, šajā gadījumā tas ir EOS. Tad mūsu pavisam ikdienas čais make-ups ir gatavs, tas manuprāt ir ļoti skaidrs, ja tāds arī doties uz skolu. Pēc tam it kā viss ir izdarīts, bet nu jā, protams, ka es kaut ko vienmēr aizmirstu. Un jā, es aizmirstu sakārtot savu skolas somtu, bet man bija palikuši kādi 10 minūtes līdz vilcienam, tādēļ es to darīju diezgan ātri, sametu visas grāmatas iekšā somā. Un jā. Yeah.
Pēc tam es devos uz koridori, uzvilku savus zābakus. Virs jaku. Kā arī cepuri, un jā, tad es devos prom uz skolu. Jā. Tāda izskaties mani rīta rutīne. Life is what you make it, making lemons into lemonade. Ain't it great? Tāds laikam bija arī viss manai rīta rutīnai skolas laikā. Es ļoti, ļoti ceru, ka jums patika, jo es tik ļoti centos. Un esmu šokā, es esmu tiešām šokā, ka tik daudz pievilkts manā konkursā. Un konkursu vēl ar vienu notiek, un vēl ar vienu jūs esat piedalīties, un jā. Un es, ja jums patika šāds te video, tad es gribu sagaidīt uz šīta video 50 laikus. Jā, 50 laikus, lai būtu arī vakar rutīna. Un jā, tātad, ja būs 50 laiki, tad es taisīšu arī vakar rutīnu. Un tas ir pilnīgi iespējams, tādēļ, ka uz mana konkursa video pašlaik ir... Visu 95 laiki, manuprāt, tas ir salīdzinoši daudz. Tā kā es domāju, ka jūs esat spējīgi uzspēt 50 laiki, tur apakšā jūs vēlaties vakar rutīnu. Un tad atā!